Man liekas, ļoti labs jautājums. Man liekas, ir ļoti aktuāls šobrīd. Vai augstākā izglītība ir obligāta? Augstākā izglītība nav obligāta, bet tas ir foršs bonusiņš, ka tev ir. Jo darba devējs uz tevi citādāk skatās, ja tev tā augstākā izglītība ir. Tas ir, tā kā viņš darba devējs, piemēram, redz, kad jā, tev ir tā augstākā izglītība, tev nav tikai vidusskolas izglītība, un tu, uz tevi citādāk skatās. Man liekas, ka augstākā izglītība ir arī vēl tāda pievienotā vērtība, jo viens ir tās zināšanas, kas tiek iegūtas konkrētā studiju programmā, studiju līmenī. Bet vēl ir tas, ka tu vienkārši iemācies sastrādāties ar pasniedzējiem, ar kursu biedriem, ja ir kaut kādi kursu darbi, grupu darbi. Līdz ar to tu iemācies tik galā dažāda tipa un veida cilvēkiem. Jā, jo vidusskolas laikā jau nebija tāda problēma, un tad vienkārši aiziet uz augstskolu mācoties augstāko izglītību, tu saproti, ka jādīlo ar visu kaut ko, un tas tev iemāca un padara par labāku cilvēku. Jā, un arī tas vēl nāk klāt, man liekas, kas ir ļoti noderīgi, kad ir dažādi termiņi dažādiem darbiem, kas jāiesniedz studijās. Līdz ar to tu arī iemācies vairāk to savu laiku plānot, jo vidusskolā tu tomēr, man liekas, tev nebija tik ļoti brīvība. Skolēniem nav tik ļoti brīvība, ko darīt ar savu brīvo laiku, kāds ir varbūt studentiem. Līdz ar to, man liekas, es piekrītu tavam viedoklim, ka augstākā izglītība īstenībā nāk ar lielu pievienoto vērtību. Jā. Manuprāt, tas ir svarīgi un vajadzīgi, jo bieži vien cilvēki saka, ka tas ir tikai kaut kāds papīrīts, bez kura tu arī var iztikt, ka ir vajadzīga arī kaut kāda, piemēram, darba pieredze, bet vairāk nevis izglītība un tā. Bet, manuprāt, bieži vien cilvēki aizmirst, ka augstākā izglītība nav tikai tas, ko tu iemācies lekcijās, tas arī tas, ko tu iemācies kā cilvēks. Tas ir, kā tu skaties uz problēmām, risini tās, kā tu komunicē ar cilvēkiem. Un visu to tev var iemācīt augstākā izglītība. Es to savu piemēru varu teikt, ka man tas tiešām ļoti palīdzējis šo 3 gadu laikā, kamēr es mācos. Kā es meklēju arī informāciju, ko rakstus ir jāpēt, jāprezentē. Un tiešām viss tas ir iekļauts. Un tad tu saproti to, ka tev ir tā pievienotā vērtība, ne tikai tās zināšanas, ko tu iegūsti, un arī tas grāds, protams, bet arī, ka tu saproti, kā tu to vari izmantot arī turpmāk dzīvē. Man liekas, ka nē, bet arī atkarībā kādā ziņā, ja tu ej, piemēram, to vides virzienu, tad gan jau, ka ir obligāti. Var arī varbūt ar kaut kādām praksēm tikt uz priekšu, bet šitas tāds vienkāršāks veids, kā ieiet tajā sfērā, laikam. Jo tu vēlaties strādāt akademiskajā. Jā, tad točno. Jā. Kaut arī, man liekas, nav daudz cilvēku, kas ar tādu plānu iet studēt, man liekas. Ka viņas kaut kā ievelk tajā akadēmiskajā vidē, nevis, ka viņi grib būt zinātnieks. Varbūt daudzi nezina tās izaugsmes iespējas, kas piedāvā tieši akadēmiskā sfēra, jo tu domā, ka tu vienkārši būsi profesori un īsti neko citu nedarīsi. Un tev būs vienkārši jānāk uz universitāti atkal uz darbu. Kad gal galā tas tiešām ir interesanti un ir ļoti interesanti projekti, ar ko tu vari nodarboties. Manuprāt, šis jautājums tāds, tu viņu uztver tā, vai cilvēkam ir, mums katram atsevišķi nepieciešama augstākā izglītība. Uz to atbildi būtu nē, mēs esam dažādi, bet vai sabiedrībai kopumā ir vajadzīga augstākā izglītība? Atbildi pavisam noteikti jā, jo tas vienkārši raisa inovācijas un attīsta mūs kā sabiedrību kopumā.